Uz grāmata Seža Kažociņš izdoto versiju zīmju valodā sanākusi pilna zāle cilvēku. Vairums no viņiem pārstāv nedzirdīgo kopienu. Šīs 67 lapušu garās grāmatas neatņemama sastāvdaļa ir zīmju valoda un konkrētie attēli, fotografēšanās vien, grāmatas vajadzībām esot aizņēmusi 3 dienas. Grāmatas zīmju modele Jolantas Notiņa atzīst, ka šāda pieredze, faktiski nododot pasakas saturu tās lasītājiem, viņai ir pirmo reizi. Jolantas Notiņas teikto pārstāsta Surdo Tulce. Un tā man bija interesanta pieredze. Un es pati esmu nedzirdīga aktrise. Un tāda veida radošais darbs man ļoti patīk. Noteikti nedzirdīgajiem bērniem tas būtu īpaši vērtīgi šāda veida grāmatiņas un mācīties pasakas, mācīties arī zīmju valodu. Šī grāmata bērnus var pamudināt uz lasīšanu. Iepriekš izdotas dažas grāmatas, piemēram, tautas dziesmas zīmju valodā, bet ilustrētā veidā. Šādu grāmatu kā Eža Kažociņš Latvijā aizvien ir ļoti maz. Grāmatu izdevusi Latvijas neredzīgo bibliotēka. Protams, parādās jautājums, priekš kam tad nedzirdīgajiem ir nepieciešama grāmata šādā drukātā formātā, ja jau viņi var izlasīt tekstu. Redziet, kas pa lietu. Kā noskaidrojās, kā izrādās, tad nedzirdīgajiem pirmā valoda, ko viņi iemācās saziņai, ir zīmēs. Un tikai pēc tam otrā saucamā valoda, tad ir tekstuālais tie burti. Tāpēc pirmā valoda ir zīmju valoda, un ja, piemēram, bērns paņem šo grāmatu, tad viņš pirmām kārtām jau lasīs, skatīsies šos roku kustības. Atgādināšu, ka pērni pasaka par ezīti un princesi izdot arī cilvēkiem ar lasīšanas un uztveres grūtībām vieglajā valodā. Tāpat tā tagad pieejam arī Braila rakstā, palielinātā drukā un audio formātā. Vita Anstrete, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.